11. līdz 13. gadsimts. Tas ir laiks, kad šādi tērpies cilvēks nevienu neizbrīd, bet tagad, kad no šī brīža pagājuši 10 gadsimti, arī folkloras ansambļus biežāk ierasts redzēt rūtainajos vai svītrainajos brunčos, kur oriģināli dažā mājā vēl saglabājušies pat diezgan labā stāvoklī. Bet pēdējā laikā, pateicoties finansējumu piesaistēji no dažādiem projektiem, šos ansambļus un tautas deju kolektīvus var redzēt uzstājumies arī arheoloģisko tērpu atdarinājumos. Džamburei Alūksnē. Šī ir reize, kad tieši šādi kolektīvi satiekas, lai viens otram parādītu sevi, savas rotas un brunčas. Mums ir oranži mūsu grupai. Pārējiem nu, ir tādi atsevišķāki un man labāk patīk mūsu tērpi. Deju kolektīva meitenes atzīst, ka visvairāk patīk rotas, arī tās spīdīgās pogas un ķēdītes, kas ir pie svārkiem, jo pie mūsdienu svārkiem šādas rotas nesot. Un tā ir, lai tā kā svārki izstītos skaistāki, un tā kā, lai dejā tas būtu vieglāk. Tā kā, tas tā kā izraisa tad tā kā spēku, man tā liekas, varētu tā būt. Mums arī tā kā jostas ir tādas... Tā kā viņas tādas, lai mēs izskatītos tā kā skaistāk un mums būtu vieglāk tā kā dejot. Tā kā tāda sajūta, tā kā tu paliec stiprāks un tev vieglāk tā kā dejot tā. Kāpēc tieši ir vieglāk dejot ar tādu? Nu, tāpēc, ka tev viņš tā uzspieš un tev tā kā vieglāk celt kājas, man tā liekas. Bet jo senāks tērps atdarināts, jo lielākas diskusijas par to, cik pareizi tas izdarīts. Tolaik Latvijas teritorijā dzīvoja baltu ciltis, latgaļi, kurši, zemgaļi, sēļi un somugri lībieši. Un atšķiras gan uzskata par rotām, gan tērpu izšuvumiem un piegriezumiem. Un daži pat teica, ka cēlēnēm pie svārkumala šī laika tērpiem nav jābūt, bet cits, ka ir. Kā tev patīk vispār tie izšuvumi, tie latviskie raksti senie? Man liekas, viņi ir ļoti skaisti un pieskaņoti pie brunčiem. Es domāju, ka mēs neko nenogrēkojamies, ka mēs mūsdienās to tērpiņu varbūt pat pilnveidojam, kaut ko pieliekot, kaut ko noņemot nost, kas mums tā kā neiederās drusīt. Un tas, lai stāv muzejos, mēs atstājam to, ko skatuves deja jau tā kā prasītu no mums. Un ir tā, ka mūzikas dzirdot jau tas tērps jau jūtās. Senās rotas pētījis arī Tālvaldes Kilinieks. Arī viņš pieļauj arheoloģisko liecību pārnešanu mūsdienās pat ar dažiem uzlabojumiem vai pilnveidojumiem. Šādu rīcību viņš sauc par neopagānismu. Dzelzs laikmeta vīzija, kā es viņu redzu. Un es izmainu bišķi, modernizēju viņus, matēju, ieliku dāgakmeņus un citas lietas, jā, kas grezno to mantiņu. Jā. Tērpi ietekmē deju. Tā atzīst ne tikai jaunākie dejotāji, bet arī tie, kuri ilgstoši pieredzējuši dejot arī etnogrāfiskajos tērpos. Pirms pāris gadiem Alūksnes deju kolektīvas rakstījis projektu šādu tērpu iegādei, un nu, kad tērpi jau labi iemēģināti, laiks satikt arī citus kolektīvus un dalīties iespaidos un prasmēs tos izmantot. Latgaļiem, kuršiem, lībiešiem, sēļiem bija mazliet savādāki kā tie tērpi. Līdz ar to te mums sabrauc no visiem šiem te vēsturiskajiem novadiem. Ja? Un tad skatīsimies, jo katrs jau mēģina kaut ko no sava novada. Šie tērpi, teiksim, vairāk ir tādi, kā lai saka, viņi vairāk raisa tādu senatnīgu mūsu cenšu tradīcijās. Kā jūs jau mācāties dejot tiem tērpam? Atkarīgs no dejas, ja? Atkarīgs no dejas, bet jā, nu, noteikti tā sajūta paņem vairāk pašus nekā, nu, kad tu dejo tajā ierastajā tautas tērpā. Noteikti, jā, tas ir, nu, tas ir mūsu saknes, teiksim tā, nu, tas ir kaut kas, tas ir savādāk, jā. Džamburei Alūksnē pulcēja 9 deju kolektīvus no visas Latvijas – Kuldīgas, Jelgavas, Rīgas, Līgatnes, Krustpils, Jēkabpils, Ceraukstas, Rekavas un Alūksnes. Kolektīvi iepazina viens otra arheoloģiskos tērpus un kopā diskutēja arī par vēsturiskajiem simboliem.